neuzsūcis 2-3 mēnešu laikā, tad vajag apsvērt jautājumu par operēšanu. Cistu simptomi ir dažādi. Bieži vien tie ir menstruālā cikla traucējumi, piemēram, vai mēnešreizes aizkavējas, vai biežākā neregulāra netipiskā asiņošana, varbūt arī spiedoša rakstura sāpes vēderā. Dažreiz cistas izaug tik lielas, ka vispār palielinās apjoms vēderam. Tādos gadījumos cista ir jāoperē. Cistu rašanās iemesli ir atkarīgi no tās veida. Endometriozes cista veidojas endometriozes implantēšanās rezultātā. Respektīvi pa olvadu nākušās menstruālās asins notāk vēderā un kāds dzemdes tā iekšējā slāņa endometrija šūniņa ir pieķērusies olnītes virsmai, kā rezultātā vairāku menstruālo ciklu laikā tā vietiņa izveidojas par tādu šokolādes cistu. Šokolādes saturs rodās menstruālajām asinīm lizējoties katru mēnesi, kad tā kā menstruācija ir beigusies, tur tās asins sašķidrinās un laika gaitā kļūst par tādu izskatu kā karstā šokolāde. Endometriozes cistas bieži vien ir sāpīgas menstruācijas un vispār sāpes vēderā. Ja ir cita veida cistas, piemēram, dermoīda cista. Dermoīda cista ir embrionālā periodā izveidojusies cista. Tie ir audi, kas satur taukus, matus, ādu, skrimšļus, dažreiz pat kauli tur var būt. Respektīvi, tas ir veidojums tāds no embrionālajiem audiem. Dažreiz te veidojumi mēdz augt un tādēļ būtu vērts viņus izoperēt, kamēr tie vēl nav ļoti lieli. Jebkuru olnīcu cistu, kas neuzsūcas vairāk mēnešu laikā, mēs tomēr uzskatām par aizdomīgu, tādēļ to rekomendē izoperēt. Tas nozīmē, ka tiek izlobīta cista, bet pārējie olnīcas audi paliek. Tātad olnīca turpina darboties, funkcionēt, vienkārši tiek izlobīta pats tas bumbulīts, kas ir nepareizajā vietā. Cistu operācijas mūsdienās notiek laparoskopiski, kad tiek izlobīta cista un viss šis materiāls tiek aizsūtīts uz laboratoriju histoloģiskai izmeklēšanai. Visi audi tiek izmeklēti, lai izslēgtu ļaundabīgas šūnas.